Ar paldies par fantastisko spēli, ko pirmo teica ģērbtuvēs vīriem. Pateic to, ka mēs esam spēlē. Mēs esam spēlē un viss ar uzvaru komandai raksturs un mēs gatavojamies nākamajai. Kaut kas atgādina pagājušo gadu? Nu, kaut kur līdzīgs ir, jā. Bet puiši šodien parādīja raksturu. Šai komandai ir raksturs. Tā kā, jā, mums paliek nākamā spēle kvalifikācijas fāzē. Šī bija tā spēle, kurā izdevās iekrampēties, neatlaisties un nesalūst. Es domāju, ka jā. Es domāju, mēs parādījām visu šoreiz visu sēžu, pat 5 minūtes, pat arī bulīšas. Jā. Mēs parādījām to, ka mēs cīnījāmies spēdējiem. Protams, ir kļūdas, ir kaut kur būdās nerealizēts vairāk, bet nebija vienaldzīgos soli. Mēs visi cīnījāmies, visi gulāmies zem ripām un puišiem liels paldies. Paldies visiem faniem par to fantastisko atbalstu, kas bija tā kā, jā, mēs ejam tālāk. Spēlēt šādā arēnā, nu, kur ir dominējoši pretinieku atbalstītāji, kādas ir sajūtas? Nu, hokejs pats pa sevi ir foršs, emocionāls, jā, un nebija jau tā, ka tikai Slovāki skandināja, dzirdējām arī latviešus. Tā kā paldies visiem tie, kas piedalījās un atbalstīja mūs. Kristaps Guļļevskis varbūt pāris vārdus par viņa sniegumu. Jā, nu, kā mēs redzējām, Kristaps pēc katra bulīši, jā, likās, ka vairāk nepiecelsies, bet atrada spēks un cēlās tā kā fantastiski. Vārtsargs vēl komanda turās pārējie visi klāt, tā kā mums bija šodien vienota komanda. Un jā, apsēc viss ar uzvaru. Divi bulīši, Danam Ločmalim, cik viegli vai grūti trenerim ir tādu uzticību dot? Nu, Dans līdz šim vienmēr rādīja, ka viņš ir ļoti tehnisks spēlētājs, jā, un tā psiha viņam ir ļoti stabila. Un tāpēc mēs viņam iedevam pašā sākumā mest, jā, lai nebūtu tas spiediens uz viņu. Bet beigās sanāca tā, ka viņš tik pārliecinoši to bulīti iemet, jā, kad tādos momentos liekas, ka, nu, gan jau vēl viens iekritīs, jā, tā kā, jā, sanāca labi. Saglabājam mieru un gatavojamies. Jā, nu, protams, emocijas ir, emocijas jāizlaiž ārā puišiem, protams, jo šitik, teiksim, šitik dramatiskā spēlē, jā, un bet rītā ir diena atalpai, un mēs, tā kā, viennozīmīgi gatavosimies ļoti nopiet nākamajai spēlē. Paldies par šiem svētkiem. Tie bija tādi. Lūdzu.